Dāmas un kungi, iepazīstieties, Ludmila Vorontsova, Miss Latvija 2010, kas tikko atgriezās no Miss pasaules konkursa Ķīnā, kur pārstāvēja mūsu valsti. Jāsaka, ka viņas stāsts ir ļoti neparasts. Domāju, ka daudzi cilvēki vairāk iemeslu dēļ Ludmilu automātiski ierindot Latvijas krievietes statusā. Viņas rados tika tiešām nav neviens latvietis. Tomēr tik un tā šis apgalvojums nav precīzs. Jā, viņas pirmā valoda ir krievu valoda. Neskatoties uz to, ka Ludmilai pasē rakstīts vāciete, pati viņa sevi uzskata par latvieti. Izteiktāk vairāk tomēr ir tā kā latviešu tā kā puse man, jo tomēr vairāk tā kā arī skolā vairāk laika pavadu, kur latviski tiek runāts, un arī draugi arī vairākoties ir latvieši, tāpēc jā, tā kā latviešu puse man tā kā vairāk jau ir. Ludmila līdz 7 gadu vecumam vispār nerunāja latviski. Viņas māma Valentīna aizvedusi meitu uz latviešu skolu, lai Ludmila iemācās valsts valodu. Ludmila vēl joprojām atceras, cik grūti viņai toreiz ir gājis. Es nezināju nevienu vārdu latviski, un man māma izdomāja aizsūtīt tā kā uz latviešu skolu. Mēs, protams, no sākuma bija ļoti nobijusies, nu kā es tā nezinot latviešu valodu, tagad iešu latviešu skolā. Aizgāja, tā kā pusgadu es ļoti klusītņām sēdēju, tā kā es sola, nerunāju ne ar vienu, un es arī nesapratu, ko man stāsta, ko man prasa. Tomēr pēc kāda laika, kā Ludmila pati saka, viņai esot kaut kas atvēries, un viņa sāka gan saprast, gan arī pati runāt latviski. Jāsaka, ka latviešu valodai Ludmilas dzīve ir ļoti liela loma. Šiet, ka tieši latviešu skolas izvēle, latviešu valodas vide ir atstājusi ļoti lielu ietekmu uz Ludmilas identitāti. Neskatoties uz to, kā ar visiem ģimenes locekļiem Ludmila vēl joprojām runā tikai krieviski, draugi viņai pārsvarā ir latvieši, un viņa pārliecināta saka, ka pati jau sen domā latviešu valodā. Ļoti bieži ir tā, ka, piemēram, runājot krieviski, man aizmirstās elementārākie vārdi. Un es latviski viņu zinu, kā pateikt, bet krieviski es vairs viņus nevaru pateikt. Nu, tas tāpēc, ka nu, tas tā retāk tiek runāts tajā valodā. Ludmila pati arī atzīst, ka viņa mainās līdzi valodai, kurā runā. Valoda kā nu, pārveido tā cilvēku, piemēram, runājot latviski, tas man tā kā es tā mierīgi, tā varu runāties un tā. Nu, tas tā kā tās skaņas tā kā vienlīdzīgs, bet krieviski runājot, tas vairāk emocionalitāte parādās. Ludmila godīgi atzīst, ja mamma nebūtu aizvedusi uz latviešu skolu, tad viss varētu būt pavisam citādāk. Ja man mamma nebūtu aizvedusi uz skolas, diez vai tik labi runāt latviski, bet es domāju, ka noteikti es tā kā apgūtu valodu, jo tomēr tā kā mēs dzīvojam Latvijā un jā, nu, kaut kas ir jāzina, taču kā latviski pateikt. Kaut arī, nu, protams, arī mierīgi mēs varam te dzīvot, tikai zinot krievu valodu. Par latviešu un krievu konfliktu Ludmila īsti nedomā. Neskatoties uz to, ka sākumskolas gados ir arī uz savas ādas izjutusi latviešu bērnu naidu pret vienīgo citautieti klasē. Tomēr tagad Ludmila sevi nepozicionē ne vienā, ne otrā pusē. Konflikti tā īpaši neaizskar, jo, nezinu, ja tam pievērš tādu uzmanību, ja tu tiešām nostājies vienā vai otrā pusē, tad tas tā kā vairāk aizskar. Bet es sev nenostādu ne vienā pusē un ne otrā tā stingri. Es tā kā esmu tā, gan par latviešiem, gan par tā kā krieviem un tā kā kopā. Un tad nav tā baigi grūti, tā kā tam visam nepievērš tādu ļoti īpašu uzmanību. Un tam nav nozīmes, vai es esmu krieviete vai latviete, jo tomēr es esmu uzaugusi šeit, es esmu šeit dzīvojusi, es mācos gan latviešu skolā, esmu pilsoni, tāpēc tas ir manas mājas, un tā kā man prieks par to, ka es tā kā varu viņu tā kā prezentēt un tā kā pārstāvēt.